Valsts svētkos apbalvojumu Valmieras novadgada cilvēks saņēma Dikļu pagasta bioloģiskās saimniecības mežvijas saimniece Sandra Umba. Viņai šī atzinība par iesaistīšanos Reko Valmieras zemnieku tirdziņu organizēšanā un par ieguldīto darbu bioloģiskās saimniecības attīstībā. Ejam uz siltmēs, kur tagad ir ielikti daži dārzenieši, kas ir jāpāršķiro un uz ziemas glabāšanu. Izaudzētos dārzeņus un arī pārstrādāto produkciju Rumbu ģimene pircējiem piedāvā Reko zemnieku tirdziņā, kas ir kaut kas līdzīgs tiešai pirkšanai, bet ir arī atšķirīgs, jo pircējiem preci jāizvēlas pirms tirdziņa sociālajos tīklos, bet reiz nedēļā visi pasūtījumi tiek vēsti uz Valmieru. Santa tagad ir uzņēmusies šī Reko tirdziņa administratora darbu. Es esmu pārņēmusi to praktiski to sludinājumu daļu, to, kas ir, lai ieliek sludinājumus, tur akceptē, noraida vai palabo, kāda ir, kad nāk jaunie klāt, palīdz viņiem piesaistīties, kā tur jāievadās ar iekšā un jāpieslēdzās. Un tad jau nu stirdziņa, ko mēs tur riktājāmies, lai mašīnas nostājās, lai mums tur aizbrauc kāda, kas ir varbūt nostājusies citreiz jau. Tas ir apmēram tas darbiņš. Bet kāda tad ir plusi pircējiem un zemniekam no šāda tirdzniecības veida? Viņi ir līdzīga tiešai pirkšanai, vienīgi tas, ka mēs jūs satiekat zemniekus. Tur mēs tikai aiznesam to produkciju un atstājam, bet te mēs vienkārši paši zemnieki izdodam. Arī jau tāpat saliekam, ka pircējiem ir aiziet pie katra pārdevē, jāsavāc pauniņu. Tiešā pirkšana atcerēšu to, ka viss ir salikts savā kurvītī un tu tikai aizēji samaksā un paņem to kurvīti. Te tu redzi, tomēr var aprunāties ar tirgotāju, ko viņš piedāvā. Varbūt uzjautāt kādu jautājumu, kā to pagatavot vai kā to darīt, vai kāpēc tas ir tā vai kāpēc šitā un tādā veidā. Zemniekam ir plus, kad viss uz pasūtījumu preci var savākt. Un tev jau viss zināms, ko savākt, sapakot un aizvest. Nekas nav lieki jādara un lieki jātransportē uz tirgu un atpakaļ. Tirgo nav jāstāv tik daudz, tik ilgas stundas. Nu, jā, atdod precīti. Pircējā un brauc mājās. Bet runājot par savas saimniecības perspektīvu, tad mežvijās kā pozitīvu aspektu uzsver to, ka beidzot ir sakustējies jautājums par skolēdināšanu, proti, ka bioloģiski audzēti produkti būtu arī skolnieku galdā. Tagad pašas laikas ir ar Žaku, tas ir ar Cēsīm. Diemžēl nav ar Valmieras novada sadarbība, bet ar citu novadiem, kas ir, kas novērtē jau bioloģisko produkciju un jau arī kā atzīst. Cēsnieki ir sākuši, vismaz tie, kas ir mani interesējušies un sadarbojušies, tad ir mani ir Cēsis un uz Siguldas pusi. Bet, lai varētu veiksmīgi īstenot šo sadarbību ar zemniekiem, tad mežvijās uzsver, ka ir jādomā arī par elastīgāku līgumu slēgšanu. Ja es zinu, es audzēšu priekš viņu un viņam vajadzēja piemēram 500 kg, es to nodrošinu, viņš man pa tādu summu paņem. Mēs varam to arī it kā vienoties un tas pats jau ir ar konvenciālo, bet diemžēl mums tā līguma slēgšana un viss, kas ir notiek rudenī, kāda rudenī, man jau pavasarī ir jāzina, cik es audzēju. Dārziņu ražu novākt un varētu šķist, ka mežvijās tagad ir klusais periods, bet tā gan gluži nav. Tās ir bites, tas ir saimniekam, un man ir šitā, ko es pārstrādāju, un tad sapildu to medu, ko viņš novācis no bitēm, tad tiek saliktas un tiek vasks vecs taisītas, un garšēl maisījumi, sukādes, tējas, kas tiek vāktas mūsu pašu pļavā. Un, protams, turpināsies arī darbs ik nedēļu, organizējot Valmieras Reko tirdziņu.